roza. Tava mīļākā krāsa zili roza. Tavs jaunais mīļākais podcast zili roza. Zili roza. Let's go! Čau! Mēs skatāmies kamerā vai mēs esamies kamerā? O, es pirmajā nezinu. Kaut kādi jaunumi? Kas te notiekās vispārībā? Milzīgs prieks. Es domāju, mūsu vispārībā redzēt, vai ne? Milzīgs prieks mums šeit būt. Milzīgs prieks, ka jūs varat mūs gan skatīties, gan arī klausīties. Jā. Šī ir otrā sezona Zili Rozā. Mēs jums visu pirmo sezonu teicām par to, ka mums būs video. Un īstenībā mums vēl mēnesi atpakaļ nebija video. Jā, mums vēl mēnesi atpakaļ nebija. Bet un, kā vienmēr visu samanedžējām. Visu izdarījām un visu sabazrējām un viss tagad notiek. Es gribēju pateikt milzīgi paldies katram cilvēkam, kas mūs ir klausījies. Jūs to vēl joprojām varat darīt Apple Podcasts, Spotify'ā, kā arī tagad jūs varat mūs iečekot Zili Rozā YouTube kontā. Ja YouTube'ā ieraksta Zili Rozā, atradīsiet mūs arī video formātā. Kam patīk taisīt omleti fonā klausīties, kam patīk sēdēt mājās vai ne, un ar, nezinu, brāčku māsu vienalga, ar ko tu sēdi vai ne, ar savu draudzenu vai boyfriendu, sēdi un skaties mūs. Tieši tā, tā kā Spotify vai YouTube, kas jums labāk patīk, un šis viss nebūtu iespējams, mums nebūtu ne video, nekas, ja mums nebūtu šai sezonai mūsu superīgais sponsors, EHR. Jā, milzīgs, mega paldies, EHR. European Hit Radio. Jā, es domāju, ka viss šīs sezonas laikā, turpmākās 10 epizodes, jūs pavisam noteikti daudz ko redzēsiet un dzirdēsiet par mums, par EHR saistībā, un dzirdēsiet tāds interesants stāstus, kā mums ir gājis. Mm. Visādās foršos pasākumos ir kaut kur. Jā, un runāju par otro sezonu, nedaudz ieskicēšu, jo pirmajā sezonā mēs tā kā lauzām stereotipus, mums bija dažādas rubrikas, kur mēs tā kā apskatījām dažādas lietas no vīriešu perspektīvas, no sievietes perspektīvas. Tad šajā sezonā mums būs viesi! Šajā sezonā mums būs viesi. Jā, Evelīna, ja mums šajā sezonā būs viesi, kāpēc tam šobrīd nav? Tad pavisam vienkārši, vai ne? Mēs izdomājam, ka vispirms pirmie, vai ne, kas leks iekšā šo aizā, pirmie, kas uzzinās un eksperimentēs spārībā ar šo jauno video formātu, būsim mēs divi. Tur, kur mēs sākām divatā, ar to arī mēs iesāksim. Ar to arī mēs. Ar ko saslimi, ar to ārstējies. Ar to arī mēs iesāksim otro sezonu. Tā kā jā, visās pārējās deviņās epizodēs, jo kopās tās ir 10, šī ir pirmā, pārējās deviņās epizodēs mums būs interesanti viesi ar vēl interesantākiem stāstiem, un es domāju, jā. Jā, starp citu, jūs ja gribat, varat ierakstīt mums komentāros apakšā zem šī video, vai arī mums Instagramā, kādas viešas vēlaties redzēt, ko mums jūs gribat, lai mēs jums vai viņiem pajautājam, un tā tālāk. Bet tomēr mums šai epizodē ir viens maziņš viesis. Jā, mums ir mini viesis. Jā, mini rozā pukaits vīrīt. Viens mini rozā viesiņš. Viešņa viesiņš. Viesiņš. Un tas ir Anģa! Anģa! Anģu studijā. Anģa lido tā kā Anģa lido tā kā kometa. Jā, Anģa, kā tas sokās? Ien man vien mazā. Up. Ien vien mazā. Don't look up, kometa. Zini to filmu? Don't look up ar Leonardo DiCaprio. Es gribēju pateikt vienkārši vienu lietu. Es sapratu, Evelīna, tu esi radīta, vai ne? Tu esi radīta. Bet šis man ir kaut kas jauns. Video formātā podcast, pasties, es domāju, kur skatos, kamera tur, vai ne? Es skaties uz jo. Mani. Jā, tev taisnība. Labi. Jā, tādā veidā arī mēs mauksim šo sezonu. Paldies, ka klausies un skaties. Jā, tā kā Anģa būs mūsu šīs dienas viesis, viņš var visu klausīties, varbūt mums viņam arī aidīsies kāds jautājums epizodes laikā, bet principā tas arī viss. Nu ko, mācam? Mācam. Es vēlos iekļaut nelielu rubriku, ko es tā pirmajā sezonā bišķiņ. Kas man liekas cilvēku viena no mīļākajām rubrikām pavisam noteikti bija pirmajā sezonā? Kas tā ir? Evelīns neveiklā minūtītē! Tā, protams, ka man ir daudz neveikli stāsti, ar kuriem es labprāt padalīšos. Šis ir brīnišķīgs stāsts. Tātad, ar vienmēr cekot, pirms 10 mēnešiem es deitoju vienu džeku. Un tā mēs, nu tā, diezgan deitojām kādu labu periodu. Un tad mums tā kā viss nojuka, un mēs beidzām komunicēt vispārīgi. Tā kā 10 mēnešus vispārīgi. 10 mēnešus ar šo džeku vīrieti. Kā vienkārši? Kaut kā nu notika. Tā notika, nezinu, kaut kas jums nepatika. Kāds nāks, ka katrs stāsts, ko stāsti, beidzās ar kaut kādu džeku, kuram kaut kas par tevi nepatika. I'm not saying anything. Vienkārši, kāds cilvēks ir šo klausījies, zinās par šo. Ar vienu cekot, anyways, šis džeks pazūda no manas dzīves. 10 mēnešus viņa nerunāja. Un mēs beidzām runāt tā, ka viņš beidz laikot man bildes, skaita stories, tā kā visu absolūti. Viņš arī nobotē? Nē, viņš nebotē. Nu tad tā. Just normal. Gone. Un tagad
mums sāk atjaunoties bišķiņ kontakts. Nu, kaut ko es tur ielaiko man bildi, kaut ko tur atbildu story, mēs sākam kaut ko sarakstīties, mums pamazām iet labi kontakts. Un es varēju šo visu izvest tā kā tādā ļoti lēnā, tādā harmoniskā sarunā. Tādā foršā zini, jā, ievadā. Ievadā uz kaut jā, ko, jā. Zini. Bet nē, protams, vienu vakaru es piedzeros pilnīgā hlamā, un es sāku tam Džekam rakstīt. Čau, ko tu tusē, nāc maut šur, blablabla. Viņš man atbild, es esmu tādā palika, es pat nespēju izlasīt, ko viņš man tur atbild. Un viņš atbild tā kā, nē, man rīt ir jāiet pie ārsta, teiksim tā, jā. Kāda? Viņš minēja? Pie ķirurga. Nē, viņa vajadzēja iet pie ķirurga. Ārprāts. Kad viņš ņem jāiet pie ķirurga, un es saku, nē, mauc šurp. Viņš saka, nē, man rīt ir operācija. Es pēc tam izlasīju nākamajā dienā to sarakstu. Es saku, nē, maucam. Un es itīgi viņam visu laiku strīdos pretī, lai viņš tā kā mauc šurp ar mani tusēt. Un tad viņš tā kā atbild visu laiku, nē, un es viņam uzrakstu, labi, cikos tajā gulēt? Ārprāts, kā tā var esi? No. Cikos tajā esi gulēt? Un viņš atbild no serijas kaut ko. Pagaidi, cikos tu izdarīji? Nu, kur es 11. Vakarā ar something, tāpēc, ka es biju jau ātri pālī. Bet viņš atbild man, pietiekami, es iešu pietiekami gulēt agri. Es iešu pietiekami tālu no tevis. Es iešu gulēt pietiekami agri, lai tā kā es, nu tā kā... Jā. Lai ja tu jau vairs nepaspējis, jā. Lai tu vairs nevaru paspējis. Un es atceros, ka es turpinu viņam tā kā iet pretī, tā kā, nu, vā, pilnīgā pārlēt. Arba tas sāraksts ir tik nenormāli, cringe. Tas ir tāda little cute girl, vai ne? Tik cringe, tik cringe, ārprats. Un man liekas, ka pēdējā ziņa, ko es jums rakstu, viņš saka, ne, Valīns, tiešām nevar, man ir ķirurgs, un es ņem uzrakstu vienmēr tie ķirurgi. Jā. Vienkārši es dzirdēju, ka ārsti no Vācijas un kādām skandināvu valstīm. Nu tā, ja tu tēmē, tad vismaz tēmē nē, mērķi. Nē, nopieni. Un jā, un tad mēs atkal vairāk nerunājam uzmini. Nu. Un viss sāks no jauna. Nu, vat tādi pirādziņi. Tu esi jaunais teicins kaut kāds, ne? Jā. Tāpēc, ka krieviski ir vat taki pirāgi. Pirāgi. Bet tev ir, mēs esam tādi pirāgi, bet tur es nezinu, liekas, visiem galiem apligušiem. Jā. Tas ir noteikti. Evelīn, tu diezgan veiksmīgi no man... Nē, es gribu teikt, ka pirmajā sezonā es par to jau pastāstīju, ka es esmu attiecībās vai ne, un man forši draudzene un tā tālāk. Bet tu arī diezgan veiksmīgi no manis to izmānīji kaut kādā veidā. Jā. Tu to gribēji, lai visi pasauli zina. Tagad tev ir draudzene? Jā, Evelīn, man ir draudzene. Un ir tāda diezgan nopietna forša lieta notikusi, ka mēs ievācamies kopā dzīvoklī. Right? Tas ir riktīgi cool, tas ir riktīgi nice. Pilnīgi jauna pieredze man. Tad kādreiz dzīvojis ar meiteni iepriekš? Es esmu dzīvojis, bet ne tā, ka es esmu kaut kur leģi... Nu, zini, tā kā pie manis kādreiz kāds ir piedzīvojis. Oh. Nu, tā kā padzīvojis, vai ne? Piedzīvojums. Es nekad dzīvē neesmu tik nopietnu un atbildīgu soli ņēmis, kā jo, mēs tagad meklējam dzīvokli, mēs ievācamies. Nu, tā kā kopā tas ir tā kā nevis tikai es izdomāju un tad kaut kas notiek, bet reāli kopīgiem spēkiem visu daram. Un man diezgan interesanta situācija gadījās. Par ko es vēlas pastāstīt. Kroči, es meklēju dzīvokus, vai ne, visu, un mēs jau zinām, cik tagad visi traki, vai ne, komunālo cenas, tur visas, tur inflācijas krīzes, viss slikti vienkārši, un neko labāku šobrīd nemaz nevar redzēt nekur. Kroči, mēs atrodam dzīvokli, un situācija tāda. Mēs aizējam, tā kā apskatāmies, riktīgi viss nice, viss forši mums patīk, un skaties, man es vienkārši dievinu, kad ir plašas telpas, ir gaišs, vai ne, ir lieli logi, es domāju, ka tās ir vienkārši nereāli foršas lietas. Dzīvoklis viss nice. So, es vienkārši atmetu visus variantus, visu, ko mēs esam vispār skatījušies, visu. Un mēs sakam, davai, mēs ņemsim to dzīvokli. Un kā var vispār tā būt? Es nezinu, kam tas dzīvoklis pieder, bet sākšu ar vienu lietu. Pa vidu bija kaut kāda vesela aģentūra. Un tas, kas man bija aizdara, man vajadzēja parakstīt NDA, Non-Disclosure Agreementu, par to, ka es neesmu politiski represēta persona. Vai ne? Tas nebija tāds, jā, mēs gribam ievākties. Viens vakin, vienais parakst, vai nekaut švīku, un visu tur dzīvo. Reāli man vajadzēja parakstīt to, un pirms vispārībā man vispār pirms kādu līgumu atsūtīja, man vajadzēja aizpildīt jau lērumu ar papīriem tikai un vienīgi. Lērumu? Vai ne? Lērumu ar papīriem tikai un vienīgi. Kad man Rainis? Aspazītos. Jā, man vajadzēja parakstīt nereāli daudzumu kaut kādām lietām tikai un vienīgi tāpēc, lai vispār varētu tikt pie līguma. Ok, so ir pagājusi viena nedēļa jau no tā visa. Mēs esam atmetuši visus variants, neko citu neskatāmies, tūlīt arī tur ievāksimies. Man atsūta beidzot līgumu. Nākamajā dienā man pazvana tā ne mākler, bet no tās aģentūras tā sieviete. Un viņa bija tāda interesanta, smieklīga, tāda lausta krievu valoda. Un zin kā viņa, un skaries pats interesantākais, viņa man izziņās, vai ne, pa telefonu visur viņa saka. Labdien, Niklavs,
Paldies, Niklaus. Ļoti cienu, Niklaus. Viņa ir jā, visu laiku man uzzināja, un tāds, paldies, tur blablā, paldies, blablā. So mēs tā runājam. Nākamajā dienā pēc līguma, normāli, beidzot, ticis pie normāla līguma, pēc tam man atsūta. Nē, viņa man pazvana, viņa saka, atvainojiet, īpašniece jau ir izīrējusi citur dzīvokli. Un man tāds, what the fuck. Un tagad es to stāstu. Izskatās, ka Levi tam jauns dzīvoklis. Jā, legit. So tagad, at this point, pirmkārt, es ceru, ka man viens nenogalinās pēc šī. Otrkārt, man nav ne jausmas, no kā es taisījos ar savu draudzi, no kā mēs taisījāmies īrēt dzīvokli. Bet varbūt vienkārši tur bija tik daudz red flags, ka ļoti labi, ka mēs tur neievācāmies. Bet smugs dzīvoklis bija. Bet bija ļoti. Nu, tagad mēs atradām jaunu. Citu. Vakardien tieši skatījāmies trīs dzīvokļus vienā dienā izšķikojām. I mean, it's nice, right? It's nice, it's cool. Ir tik krūtā. Vai tas ir tas pats, ko mēs jau, nu, zini, mūsu expectation, kas jau bija iepriekšējām? Es dzirdēju, ka tu vēl prām neesi tam attiecībās ar viņu, ja? Tev nekas tam dzīvē jauns tāds nav noticis. Vai ir? Vai kā tev sokas? Tā. Attiecībās? Jā. Kā tev sokas? Vai es iztās attiecībās? Nē, Ans līdz neizskatās. Man šodien mums bija fotosesija, un Džeksija arī saka, ārpēc, tas tik haotiski, Karolīna, tas tik chaotic energy. Un es nebiju to nekad iepriekš pamanījis, bet slēkam esmu. Jā, tev ir diezgan tāds haotisks vibes, un man arī ir, bet tikai tā, ka vajag. Pārējo laiks es tāds baigi low-key un super low-key Džeks. Jā, low-key šeit īs laikam nebūs, bet man ir pārmaiņas dzīvēm. Karoč, no 16 gadu vecuma es dzīvoju viena, pilnīgi viena. Es izvācos no vecākiem 16 gados, un es vienmēr dzīvoju vienu, un īstenībā, kad es dzīvoju ar vecākiem, es arī beigi nedzīvoju ar vecākiem, jo viņi praktiski nekad nebija mājās. Man īspār nav nekāda pieredze dzīvot ar kādu. Un tā sanāca pilnīgā randomā, ka dzīvoklī, kurā es tagad dzīvoju jau otro gadu, kopā ar mani ievācās dzīvot man draudz Nelsbet. Oho! Kas arī ir no EHR? Kas arī ir no EHR? Yes, sir! EHR! Nu, vot. Okay. Un, nu, lūk. Un šī ir pirmā reize dzīvē, kad es dzīvoju kopā ar kādu cilvēku. Vienkārši man bija tā, ka man bija dzīvojama istaba, kur es vispār nekā iekšā, mēs viņu ierīkojam par viņas guļam istabu, un mēs dzīvojam tagad kopā. Kā tu, ja tu neesi, ka dzīvo neviena cilvēka dzīvojas kopā? Man patīk eksperimentēt. Un tā kā man patīk, tas ir īstenībā interesanti, jo iepriekšējās attiecībām mēs arī kaut ko runājām par to, ka varētu dzīvot kopā vai kaut kādā tādā pēdējo 6 gadu laikā, tev 22, vai ne? Jā. Jā, tev ir pēdējo 6 gadu laikā. Tavs vienīgais eksperiments ir bijis dzīvot vienai. Tad kāds tagad notiksies? Es nesaplēsīs. Nu, nē, bet nē? Vispār nav. Nu, es saku, tā, kad es biju pat attiecībās kaut kādas runas bija par dzīvošanu kopā, bet es teicu, nē, es nekādā gadījumā nedzīvošu kopā. Man likās, ka es nevaru tā kā ar kādu. Bet īstenībā šī pirmā reize, un mums tā kā ar Elsbet ir ļoti laba, tā kā... Ā, tas nāk, jūs attiecībās ar Elsbet. Nu, klausies, Niklā. Mums nenormāli labi, mēs tā kā bounce offojām personībās, un vispār nav nekādas drāmas, un tā kā vispār nav nekādas strīdi. Pilnībā mums ļoti labi, mēs vienkārši atnāk, viņa ir tā kā darbā, nu, un pa dienu es strādāju mājās, un tad man ir tā kā mans space, un viņa ir viņas space, tad mēs vakarā satiekamies, vai nes kaut kur izbrauc vakarā, vai kā, un tad mēs izrunājam, jā, vienkārši tipa visas dienas, kas nu, tā kā, kas notika pa dienu. Un īstenībā ir tik forši, tā kā, kad kāds tevi, nezinu, tā kā gaida mājās vai tā sajūta, kad mēs apsēžamies, mēs tagad viņai rāda Breaking Bad tagad. Oho. Nav redzējis Breaking Bad, tad mēs skatāmies tagad Breaking Bad pa vakariem. This is like a couple's thing. Jā, nu tā kā... Nu ķipa. Nu ķipa, jā. Nē, vienkārši ir tāds forši sajūta, kad es nezinu, ir somebody. It's cool. A tev, vai tev nebija mani dzīvnieki kaut kā? Es atceros, tev bija Gekkons. Man ir Gekkons vēl, jā, vēl joprojām. Newtons, jā. Man ir Gekkons, es ņemšu čivāvu. Bet Gekons tev mājas negaida. Viņš negaida, jā, viņam, man liekas, es īpaši nepatīk. Bet viņam, man liekas, pašam savu dzīvi tur. Jā. Šrāpo pas mūsu. Nu, tā, jā. Nu, jā, un tad tagad šis ir mans pirmais eksperiments dzīvot ar kādu kopā. Dzīvojam šobrīd mēnesi, pagaidām nesūdzos, ļoti labi viss ir. Mēnesi. Bet jūs dzīvojat tajā pašā vietā, kur... Jā, tu, kur dzīvojat. Tā kā... Jā, nu tagad līdz janvārī man ir tā kā līgums, un tad es domāju, tur arī palikt līdz janvārī. Pēc tam mašu mākšu, protams, kaut Balī. Cik jau laiku? Uz Balī? Jā. Uz viņu sezonu jāpabeidz. Nē, nē, nākamgad. Jā, nu jā, bet nu tad sāk runāt par tiem džekiem, es tev varu vēl kaut ko izstāstīt. Kreču vispār neiet, jā? Nu, vispār. Un tu man, un gan es, un es skies, ok, es saprotu, dažreiz, I'm sorry, I'm too harsh, vai ne? Es ļoti atvainojos, bet es tev pasaku, Elin, bet tu pati svainīgi, blablā, bet tu pati iesāci šo tēmu, tev pašai ir tāds, man nekas neiet, Džekiem. Kroči, es gribu jums izstāstīt spēli, it's so funny, mēs izdomājam šo spēli ar Elsbeti. No.
Es visiem, kam nāk dzimšanas dienas, tūlīt klausties un šito spēli spēlējam. Arī ar sakot, mēs sarakstījām pirms manas dzimšanas dienas, dienu pirms manas dzimšanas dienas sarakstu ar dažādiem džekiem manā dzīvē. Visiem bijušajiem, visiem mazajiem romāniņiem, visiem bijušajiem draugiem džekiem, vienkārši sarakstu ar džekiem. Mazo spēlīt visu. Kā pārņemt pasauli? Kad mēs sarakstam to sarakstu, un tagad es balsoju, par katru mēs balsojam, tipā, vai viņš man nākamajā dienā uzrakstīs un apsveiks dzimšanas dienā. Piemēram, es saku, jā, šis apsveiks, vai arī nē, šis neapsveiks. Un Elisbeta balso tā kā viņai šķiet. Mm. Un tad mēs visas dienas laikā līdz manai dzimšanas dienas beigām tā kā saskaitam balsošanu, kurš zaudē, kurš vinnē, un kur, nu, tā kā, vai atbildi saka to, kuri man apsveic un kuri neapsveic. Īstenībā viens no džekiem reāli iespruka manā dzīvē pēdējās 30 minūtēs. Happy birthday. Viņš nesa savu dzimenes kūku, un viņš tā, es tev sacītu pietu. Viņš daudz lēma dzimšanas dienā ieskipo iekšā manā dzīvē. Ok. Zini to prikli, tipa, happy birthday into my life, back into my life. Happy birthday back into her life. Pēdējās 20 minūtes šķirstīja man daudz lēmas, un tur ko. Tagad mēs bišķiņ tā kā kaut ko runājam. Ārprāts. Nu, vēl tāda pīrādziņa. Un, nu jā, šitā ļoti laba spēle, iesaku visiem spēlēt, kam nāk dzimšanas dienas, vai jūs apsveikt dzimšanas dienā. Tev tikko bija dzimene, jā? Jā. Tev palika 22. Mēs esam vienu vecumu, vai ne? Nu, tagad jau sanāk, ka tu vienalga. Nē, es nerunāju par to, ka prātā, vai ne, loģiski, es esmu gudrāks, tā kā. Bet es runāju par to, ka tādā vecumā mēs esam. Labi, mēs esam, mums abiem ir 22 gadi. Jā. Pastāstu, kad nosanāju. Es atceros, es viņaši vēlējos pieteikt to, ka es neesmu, es biju apslims arī šajā situācijā, kad Evelinai bija dzimšanas diena. Un vienais dzīvē vēl man bija aicinājusi to dzimšanas dienu, bet toreiz I was so fucking dead, ka es vienkārši neatbraucu uz tavu dzimšanas dienu. Par ko es vēlējos atvainoties? Man priekš, ka tu vismaz atnāci vienkārši, tas man bija ļoti svarīgi. Kad man dzimšanas diena īstenībā arī bija disasters pilnīgs, tā visa diena bija disaster. Arī vien sakot, viss sākās ar to. Kāds kaut kas tāds var notikt. Arī vien sakot... Malts, vienkārši fucking bomb drop. Ārprāts, kreš man dzimšanas diena ir sestdien, piekdien vakarā, pēc sešiem vakarā, man tiek nobloķēta karta. Nice. Visas manas kartas. Nice. Un es zvanu uz Luminor, un es saku, kāpēc man ir nobloķēta karta. Viņi tā, mēs neko nevaram izdarīt, bet jums ir kaut kāda tiesas prāva. Ko? Viņi pareizu Evelīnu atvada? My life is a rēc. Joke, vien. Jums ir kaut kāda tiesas prāva, es saku, kāda tiesas prāva? Un es mēģinu zvadīt tiesas prāva, bet loģiski, ka viens sestdienas svētdiena nestrādā. Beigās izrādījās, es pirmdien piezvanīju, beigās izrādījās, ka man bija 30 eiro sots par kaut kādu stāvvietu, ko es nebiju apmaksājis. Un tad tev ir parāda piedziņa. Jā, man ir parāda piedziņa, es nebiju pamanījis, jo viņi bija sūtījuši vēstuli uz manu vecāku māju. Es tajā mājā reti, kad esmu, un es nezināju, ka man tas sots ir jāapmaksā. Un man nobluķēja karti uz visu sestdienu, piekdienu, sestdienu, svētdienu un pirmdienu līdz kaut kādai pusdienu laikam, kad es to sodu apmaksāju no kaut kādu savu tur citu konta. Arī es saku, es esmu pirmkārt tā kā bez kartas, jā. Tajā brīdī, labi, man bija cash, tas ir skartībā, no, cash, nezinu, bet jā, nevar neko ko. Izmantot vispār. Visu blok konti, jā, man ir tikai cash, kas ir slikti, tāpēc, ka visai stāvvietām visam ir piesaistīta karta. Un tajā brīdī tu sāc tā kā saprast, cik ļoti tas īstenībā atkarīgs no tās mazās plasmasas kartītas. No ārprāts. Labi, tas ir viens. Otra karta. Divas nedēļas iepriekš es biju rezervējis uz savu dzimšanas dienu filmētāju. Man uz katru dzimšanas dienu ir video. Angry look. Man ir viena kļūda, tu esi kļūdījies. Man ir tradīcija, ka uz katru manu dzimšanas dienu man ir video. No 16 gadu vecuma visu YouTube katru gadu man ir jauns video. Un es sarunāju filmētāju, kas man filmētu manu dzimšanas dienu. Un iepriekšējā dienā, es to pirms savas dzimšanas dienas, iepriekšējā dienā es to cilvēku satiku pasākumā. Mēs par to pasākumu vēlāk parunāsim. Yeah. I mean, you can call names. Nē, es nesāku. Nē, I'm not giving clout here. Un arī atsakot, mēs esam tajā pasākumā, es redzu, ka viņš dzer, tusē, ka viņam viss ir faini. Nākamajā dienā manā dzimšanā viņš uzraksta, čau, es esmu nenormāls slims, man ir ļoti slikti, es nevaru tikt uz tavu dzimšanas dienu. Jā, es nevaru tikt uz tavu dzimšanas dienu, es nevaru filmēt. Un es saku, bet es redzēju, ka tu vakar tusē, tā kā ja tev ir vienkārši poha vai kaut kas tamlīdzīgs, un tad tā arī tā kā pasaka, nē, un viņš vēl uzraksta, veselība pirmajā vietā, es ceru, ka tu sapratīsi, un tā ritīgi, lai es vēl justos slikti, ka es viņam kaut ko, jā, lai es viņam kaut ko braucu augumā, tip. Labi, un es saku, nu vismaz atrod man citu filmētāju, protams, ka nekā citu filmētāju viņš man neatrada, un realitātē beigās man nebija filmētāja. Viņš bija liela koncertā. Viņš bija liela koncerts manas dzimšanas laikā, un viņš, nezinu, vai viņš liks to arī, man kāds izstāstīja, un viņš vienkārši man sameloja,
un aizgāju uz lielu koncertu. It's very tough, tāpēc, ka es gribu būt, es esmu tavā pusē, bet also ir tāda situācija, ka tas pats cilvēks, ko Evelīna runāja, ir mans čoms. So, es tīpēc esmu tavā pusē, bet cerēju uz viņa pusē, un tad, nu. Nu, bet kā tu varbūt, ko tu esi viņa pusē? Es saprotu, right? Nu, viņš nepareizi izdarīja. Ok, es saprotu, es saprotu, ka cilvēks pasaka slims, netiek blā, blā, viss slikti, vai ne? Es nesaprotu to, ka tu aizēji pēc mums koncertu, vai, nu, vienkārši neatrod vietu. Kāpēc viņš man sameloja, jā? Neatrast, nu, kā neatrast vietā kādu, right? So, jā, nē, tas tā bišķi stuldi. Nē, vienkārši nevajag melot, tā kā, sorry, Evelīna, es aizēju uz lielu koncertu. Kad šis viena kļūta, tas kļūta. Viena kļūta, es izstāstīju to savam tam čomam un, jā, es nezinu, kā viņams iznāca, bet he felt very bad for it. Bet, nu, tas jau lai paliek pie viņa, kā saka. Yeah. Bet ir diezgan rēcīga situācija, jo es tā skaros tagad vainu visiem nereāli, kur dargi rēķiņi, jo viss kaut kur pārvācās vai notiek lietas, vai ir viss tagad slimo. Un tas pats čoms, par ko tu tikko minēji, tas pats mans čoms, viņš arī tagad pārvācās, un viņš ievācās ar vienu savu paziņu. Viņš ievācās ar vienu savu paziņu, ar meiteni kopā dzīvot, nevis, un, kroči, interesantākais, viņš ievācās to meiteni, nevis, tā ir nevis actually viņa tā kā meitene, bet vienkārši, nu, tā kā paziņa, vienkārši draugs. So, that's one thing, kas ir interesanti. Otra lieta. Lai viņam beidzās. Nu jā, un klausies, un otra lieta, man tas čoms saka, vai ne, jo mums tā kā mājās, vai ne, tik daudz jāsaš kaut kas, blā, blā. Mēs vienkārši iedusumējamies no Zila Rozā un sākām rakstīt pašu savu podcastu. Klausies. Kroči, viņi mauc pašu savu kaut podcastu, kaut ko ieraksta, viņi neko nepublicē, neko. Nu, kroči, es prasu tā kā viņam, jo, tu kaut ko liksi vai, nu, kas tas ir tā kā, nezinu, kaut kur anonīmi izlaidīs vai kaut ko. Un viņš man tāds saka, nē, ķipa, mēs nekur neliksim, cīngārši paliks pie mums, bet ja tas kaut kur nonāks vispār jebkādā veidā, tie paši cilvēki to dzirdēs, tad tie paši ir arī vainīgi. Un tas, ko es gribēju pateikt ar šo, ir diezgan līdzīgi par Zila Rozā. So jebkur, kurš es nonāku, ja tu pats, ja tu šo dzirdi, vai jebkad dzīvē, jebkādā sarunā mēs šeit iepinam, jebkādu no mums pazīstamiem cilvēkiem vai nepazīstamiem vai kādiem apkaunojošiem situācijām. Zini, pats vainīgs izskaries mūsu podcastu. So? Ja pats vainīgs, ka draudzējies ar pats mums. Pats vainīgs, ka draudzējies story time about you. So jā, gaidu savu čomu podcastu. Es vēlos pateikt to, ka man, es tikko sapratu, ka mēs baigi reklamējums likt to, ka es nemāku vispār deitot un tā, un ka Džeki nevar man izturēt un tā. Vispār esmu brīnišķīga draudzene. Un ja jums skatījumā meklēt meiteni, ja jūs, 2-0, 2-0. Vairāk cilvēki meklēt savu meiteni. Tad es esmu brīva vēl. Vēl. Vēl ilgu laiku. Tas ir izķeršanu? Kā tev pašai šķiet? Nu, reāli. Tā kā ir primā vai nav? Primā. Yeah, jā, okay. Prima balerīna. Zini kā, es vienmēr patīku tiem, kuri man nepatīk, un tie, kas man patīk, es viņiem nepatīk. Tā man liekas dzīvē vienmēr. Jā. Tā ir neforšā, pretīgā, bet tomēr patiesā. Varbūt arī kaut kādā vidā skaistā dzīves mācība. Tā vienkārši ir. Un par to jāsmienās. Labi, perfekt par tiem džekiem, kur viņš vēl par dzimšanas dienu gribēja pateikt. Nu, vot, un tad viņš man uzmeta, un vēl mani uzmeta, ka viņš man ir viena ļoti tuva draudzene, ar kuru es visu laiku tā kā, nu, tā kā pavadu laiku, un es viņu arī tik, nu, es uzskatu, ka es viņu esmu ļoti tuvs draugs, un viņa man arī. Un viņa man arī ir jau tā, ka es krāsojos uz savu dzimšanas dienu, un viņa man burtiski 2 stundas, kad es viņu esmu jau 2 nedēļas iepriekš atsūtījis ielūgumu, save the date. Tad viņa man 2 stundas iepriekš uzraksta, čau, Evelīna, es ļoti slikti jūtos, man ir bez mazai tur depresija, man vispār nav nekāds fanu un jautrības, nebūšu tavu dzimšanas dienu. Kas man jau bija tāds, tipa, nu, come on, nopiet, tu varēji vismaz ienākt tikai tā kā kaut vai apsveicināties ar mani. Tieši tāpat kā tu, kas bija slims, tā kā atnāca reāli 30 minūtēm. Es biju iestarpināt, visur bija rozā tēma, tā kā visiem bija jābūt rozā apģērbā, rozā aksesori visam. Es ar savu draudzeni atnāku, Mums nekā rozā nebija. Jā. Nu, man nebija, viņai bija. Man vienkārši nebija, ko uzvilkt. Mēs atnācām tā kā uz bērēm, vienkārši pilnīgi melni. Bet look nice. Es vēl uzfilmēju mazo. Bet vismaz viņš atnāca, tā kā es novērtēju to, ka tu vienkārši atnāca. Jā, nu, jā, un viņa man uzrakst, ka viņai tur ir nenormāli slika, viņa bez mazliet tur guļ gultā un mirs noslaba, tik ļoti traki, nē, bet tā viņa pēram uzrakstīja. Yeah. Un tad viņa ieliek tajā pašā dienā stories, ka viņa ir liela koncertā. Ai, man vis, bija vienkārši tāds viena kļūda, to es kļūdījies, I'm done. Viena nu, kā, kļūda, es kļūdījies, un visi bija fucking liela koncertā. Nu jā, nu tā kā tad vismaz nemelo, man vienkārši ļoti nepatīk, ka man melo. Es ļoti novērtētu. Es redzēju šo stories tāpat, right? Tā kā, kāpēc es novērtētu, man cilvēks uzrakstīja, jo es honestly, it's so bad, es vienkārši nevēlos nekur iet, I'm sorry. Nu, vienkārši, lai arī cik slikti ir, vienkārši godīgi pasaki, vienalga, vai tu netiec, tu nevari, ir citi iemesli, tu negribi, man visi tie vienādi iemesli ir. Galvenais fakts, ka pasaki, vienkārši pasaki, like it's fine, right? Es negribu kaut kur iet, es godīgi uzrakstīšu kādam, jo es tiešām nevēlos šodien iet, I'm sorry. Un es to respektu arī sagaidu no citu cilvēku. Man kāds pasaka, tā kā, jau es nevēlies, tiešām, sorry, neiešu to pasākumu tur un tur. Es vienkārši čist šodien negribu. I'll be fine with that. Unless tur nezinu,
kaut kādas kāzu ceremonija, kaut kas. Mm-hmm. Tad jau tur ir viss likt un traki. Nu jā, Stranger Things arī teica, friends don't lie, and friends don't lie. What? Kāda pīrādzīja. Jā, bet kopumā man bija ļoti fan dzimšanas diena, man bija baigi liels prieks par to, ka visi atnāca. Vispār baigi ideja vēl vien visiem tiem, kas viņa dzimšanas dienas iesaku, ja pat jūs aicināt daudz cilvēkus uztaisiet spēli sākumā, kur katrs pastāst bišķiņ par sevi, kā es piemēram liku visiem pastāstīt. Jā, kā mēs iepazināmies un tipa pastāst kaut ko, ar ko tu varbūt noderīgs tikai citiem. Un rītīgi, kā samečojām, uztaisi vēl kopīgu čatu, uztaisi, no ātri vienkārši pastāsti par sevi vienā teikumā un ar ko tas noderīgs citiem, vai kā tu tikko teici. Nu, vienkārši lai Kā mēs iepazināmies, mēs ar tevi iepazināmies manā dzimšanas dienā pašā. Piemēram, ja ir friend group kaut kāds, kur divi cilvēki vispār nav pazīstami. Nē, nē, viņi pasaka, tipa, kā viņi mani iepazina. Tevi. Un tad viņi pasaka, kā viņi varbūt noderīgi visiem pārējiem. Tad piemēram, es esmu skolotāju, un ja kādam vajag, piemēram, privātas stundas, es varu palīdzēt. That's really cool. Jā, forši spēlīta. Un tā, nu tā, forši var savienot jā, cilvēkus. Jā. Un tā. Un izrādies, ka man baigi daudz skolotāju draugi. Kaut kā jau to universitāti bija jāpabeidz. Ko viņi māca visu? Fiziku, angļu valodu, matemātiku, nice, visu nice. Kaut ko. Un tā, baigi forši intelģenti draugi saprat, ka man ir apkārt baigi daudz forši cilvēki. Nu, vat tāda man bija dzimšanas diena. Nu jā, un pirms man dzimšanas dienas bija pasākums. Mēs bijām EHR filmas pirmizrādē, radio dejas. Pasakam labāk kur mēs neesam bijuši saistībā ar EHR. Jā. Es atceros, man ir diezgan smieklīgs stāsts no pagājušā gada, kur es biju uz to pašu arī EHR sezonas atklāšanu. Un... Man bija tā, ka man šķoms liepiņš vienkārši vilka mani ārā no turienas. So, es laikam tā jau paspēju nosvinēt to visu, jau visu svētkus, visu tā kā. Šogad, sagaidot radiodeju pasākumu, es biju ļoti priecīgs, kas ļoti forši to sagaidīju. Un man neviens nevilka nekur ārā. So, that's nice. Jā. Nu, lūk, un ja mēs runājam par EHR, tad mēs esam bijuši ļoti daudz EHR pasākumos šogad. Mēs esam bijuši pozitīvus, Digital Art House bija pasākums, šitas tikko bija pasākums. Visu pozitīvus sāms bija, pašā pozitīvus sāms atceros, ka es ienācu iekšā teritorijā kaut kāds So Fuego vai kaut kas uztājas, Megantī Stēlīn, kaut kas. Es vienuši ienāku un atceros pirmā lieta, ko es nevis eju vispār kādu koncertu vai kaut kur, bet pat taisno uz EHR pārtī busiņu, kas bija diezgan krūt un super brīnos visu cienu, ka viņam otrais stāvs neizbruka vispār. Izbruka, that was crazy, that was fucking crazy. Un runājot par EHR, tā kā mēs runājam par pasākumiem, runājam par ballītēm. Kas ir svarīgākais ballītēs? Kākas? Laba mūzika. Vissvarīgākā ir laba mūzika. Runājot par to pašu EHR, man ir ļoti lielisks tekstiņš, ko es esmu sagatavojis. Reāli mazo ar uzrunu. Jā, īstenībā, nē, bet EHR pat nav vairāk kā mūsu atbalstītāji, viņi īstenībā jau kā mūsu draugi. Ģimene, es teiktu, mana otrā ģimene. Un par cik mēs visi esam tādi lieli balētāji, tad vēlējos minēt, ka katru piekdienu un sestdienu, sākot no 8 vakarā līdz pat agram rītam, nav nekādu reklāmu. Iti nekādu reklāmu, vai ne? Tu klausies rādžiņu, tu klausies playlist visu, vienmēr kaut kur pa vidu ir reklāmu, ne piekdienās un sestdienās. Varat klausīties un tusēt tā, kā tā būtu dzīvā DJ performance. Jeb, mūzika no mums, jums. Dodies tusēt, liec EHR, grib iestartēt jau mājās, uzliec EHR. 4 no rīta attopies afterītī un DJs jūs galīgi aizmidzis. Tu jau zini, EHR, baby. Baby boy, baby girl. Baby boy, baby girl. Ej, vispārībā, cilvēkiem, kas mūs ne tikai klausās, bet arī skatās, es biju pateikt, jā, mums fotos esam šodien bija baby girl un baby boy cepurītes. Tā kā, jā, par to mēs vēl pagaidām paklusēsim, bet, ja jūs gribat zināt visi jaunākās lietas un tendences un īstenībā jebko, kas ir saistīts ar zilrozā, droši dodies zilrozā.lv mājaslapu, pieraksties jaunumiem. Cepurs laidīsim ārā, vēl visādas prikolas, produktus. Es dzirdēju, ka mums nāk arī drinking game kaut kad drīzumā ārā. So, kur tu to dzirdēji? Dodies zilrozā.lv un iečko. Jā. Bet tā, pagaidām, tas vēl noslēpums. Nu, tikai neviens to nedzirdēs. Nesaka nevienam. Nesaka nevienam, cita prikola. Nu, vat tāda pīrādziņa. Un, ņemot vērā to, ka mums ir sponsors un šī epizode, šī sezona mainās un mums būs viesi, tad mums mainās bišķiņ arī koncepts un ar viesiem mēs katru sēriju spēlēsim spēli. Jā, mums būs minigames. Tā kā mēs šodien izdomājām šo spēli iztestēt divatā, nu trietā. Nu, trietā, protams, Andrew Game Host, tas jau ir vienas divatā. Šo sanāk īstenībā Andrew Hosts, mēs esam viesi un varbūt vēl atnāks vēl kādreiz kāds viesis mums. Tieši tā. Un mēs esam apkaļ mūsu ideālo lielisko zilrozā minigame, jeb mazo spēlīti. Noteikumi pavisam vienkārši, kā jūs redzat priekšā, mums šeit ir sarkana poga, mums šeit ir vairākas kartītas, tad mums būs 5 sekundes taimeris, 5 sekundēs ir jāatbild uz šo jautājumu. Jautājums var piemēram būt, nosauc 3 lietas, kas ir sarkanā krāsā.
Timers sākās 5 sekundes, attiecīgi vai tev, vai man būs jādod. Trīs lietas, ja? Jā, trīs lietas. Davai, mācam. A, balvas ir, būs? Balva nebūs. Labi, davai, mācam. Vai jums jau šis viss ir kā balva? Jā, tiešām, īstenībā. Tad, kurš pirmais var tas spiež? Tā, ja? Nu, lūk, sāksim tūlīt spēlēt spēli. Tie, kas mūs klausās Spotify, es jums īstenībā ļoti iesaku aiziet šobrīd uz YouTube kanālu, jo tur jūs varēsiet redzēt, kā mēs šo spēli spēlējam. Gadījumā tiem, kas mums vienkārši klausās un neredz to, tad vienkārši klausieties un priecājieties. Bet jā, ieiet YouTube, Zilroza kontā, ja jūs jau esat, tad čau! Nu, ko, mācam? Jā, mācam. Tātad, samiesim atbišķiņu kārtītes, jā. It kā es zinātu, kas tur ir pirms tam bijis. Nu, davai, lasi. Čikājamies, kurš sāks. Un tam mēs vienkārši esam viens otrs, Aki, čiki, papīriki. Paga, vēlreiz. Normāli, akmeņš čērs, papīrīts. Ok, jā, davai. Akmeņš čērs, papīrīts, 1, 2, 3. Ok. Nu, tu sāc. Tā. Niklā, nosauc trīs lietas, ko darīt ballītē. Tu vari piedzerties, tu vari ēst makrons, tu vari vienkārši sēnes lasīt. Kādam, no kādam? Kādā ballītē sēdis lasīt. Es arī gribētu tajā ballītē. Uzaicinu man nākamreiz to sēļu lasīšanas ballu. Ārprāt! Jā, kā es minēju spēli pa visam vienkārši un primitīva. Un arī tikpat jautra. Primitīvus. Tā kā, ja tu klausies, tad nāc arī skaties. Tālāk. Nosauc trīs lietas, ko nedarīt ballītē. Tu nevar pārāk daudz piedzerties, tu nevar runāt ar citu džeku meitenēm, tu nevar runāt ar citu meiteni džekiem. Es paspēju? Nē. Tev ir tikai viens punkts, viens punkts, viens Vien punkts. Kļūdu, viens kļūdu, viens kļūdu, viens kļūdu, viens Un īstenībā es gribu citu, tāpēc, ka šitā mēs jau runājam. Game okay, change. Ok, klausies. Nosauc trīs dabas parādības. Ziemeļblāzma, viesuļvētra un sniegputenis. Lieta saule. Ziemeļblāzma, viesuļvētra. Labi. Bet sniegputenis ir dabas parādība. Nu, bet lietas saules ir dabas parādības. Labi, vai nevajag būt bioloģijas stundu? Maiņa. Ejam atpakaļ skolā. Maiņa. Jā, maiņa. Jā, maiņa. Būt runā. Es no 12 līdz 5 strādāju. Labi, tu vairs... Viss dāja, spēlē. Vai, tur vēl. Spēlē, ko tu spēlē. Tā, gatava? Jā, vienmēr. Nosauc trīs mūzikas žanrus. Klasiskā džess un rock mūzika. Tu skaties uz... Viņu jāsa pa vidu. Jā. Klasiskā. Klasiskā mūzika. Vivaldi. Gārēv. Tā. Nosauc trīs kokteļus. Mojito, Martini un Skinny Sučka. Martini nav kokteils, vai ne? Nē, man liekas, ka ir. Jā, ir. Stir it, don't shake it. Taču vai... Skinny Sučkas ir mans mīrākās kokteļi. Skinny bitch. Ja kāds nesaprat, ko Evelī domāja. Jā, kaulēnā Tas Sučka. Tas neizīsnībā. Tur nav kaloriju, tur ir tikai šņaps un ūdens. Kaulēnā Sučka for the ikonī. Summer, for everyday. Evelīn nosauc trīs lietas, ko darīt rudenī. Lasīt lapas, lasīt džekus un lasīt grāmatas. Pietiks. Lasi džekus? Nē, nu tu... Nolasu džekus, nolasu domas. Tu pa kā sēnes, es ballītā nolasu sēnes, tad nolasu ballītā džekus. Nē, es lasu viņu domas, tipa par ko tu varētu šobrīd domāt. Tam, Niklāv, nosauc trīs lietas, ko var ielikt kabatā. Var ielikt telefonu, var ielikt tavu viedokli, var ielikt šito pogu. Lielā kabatā, uj! Zīkas, es tūpākai gribas vienkārši... Gribas vienkārši bliestu. Nu, tā kā es pat nezinu, ko es saku, jo gribas ātrāk. Jā, tāpēc tev smadzenes atrofēs tajā brīdī. Jā. Tā. O, labs. Nosauc trīs lietas, kas tev saistās ar EHR. O, laba mūzika, labas ballītes un fucking labi dzēriem DJ. Tās jau bija četras. Kaulēnās sučkas. Jā. What? Žiks varēja vēl piekto mierīgi, jā? Nosauc trīs lietas, bez kurām tu nevari iztikt. Ok, bez darba, bez savas draudzenes un bez terapijas. Kas, tā terapijas ēdiena, tas Nē. Mazā terapija, Nē. Man redz ar gašu. Es redz bez terapijas. Un izstāsts, ka pēc šīs sezonas vēl vajadzēs. Izstāsts, ka pēc šīs sezonas vajadzēs vēl vairāk. Labi. Tātad, Evelīn, you ready? Mhm. Evelīn, nosauc trīs reperus. Prūsaks, Steps un Zaņārs Baby.
Oh, jā, vispār šaurāt. Jā, šaurāt Zaņāram par intro. Okay. Evelīna nosauca trīs vietas, kur pavisam noteikti nevajadzētu mīlēties. Manas dzīvoklis, man vecāku māja un tavs dzīvoklis. Mēs paspējām? Jā. Ārprāts. Kāpēc lai pie manis neies? Es nezinu. Man ir draudzene. Nu jā, es negribētu iet pie tevis gulēt ar ko džeku, un tas būtu kind of weird. Ok, Evelīna, pēdējais jautājums. You will love this. Jā, yeah, I already do. Nosauc trīs vietas, kur var mīlēties. Uz ielas, tualetē un Circle K. Ārprāts. Tas bija viss, kas man ienāca prātā nopietni. Uz ielas šaus. Tāpēc, laikam, man nav džeka. Man liekas, kā tev patika mūsu mazā mini spēlīte? Bija ļoti labi. Man amazing. Es domāju, ka būs ļoti jātri, ka mēs šobrīd man rokas sasvīt sevi. Es vēlos pastāstīt par savu ceļojumu. Es biju projām. Cik es biju? Mēs draudzene esam ceļojumā. Trīs nedēļas, ja nemaldos. Principā visu augustu palielam. Un es tiešām nemelošu. So, kad es atbraucu no ceļojuma, un man pēc no tieši man bija terapijas sesija, un I'm not gonna fucking lie, es vienā sesijā, kas ir stundas garumā, nevarēju izstāstīt visu ceļojumu, kā man gāja. It was insane. Pagad tu terapēti vienkārši stāst, kā ta vieta un ko tu dari? Ne, Evelīna, tu nekad dzīvē no... Ui, nē. Tu nekad dzīvē no bija terapija? Nē. Nu, tad varbūt arī nevajag. Nē, varbūt tieši vajag. Nē, nu kā, nu padomā, stāsti par visām lietām, visiem notikumiem, kas tev, padomā, tu uz ielas staigā un ar kādu nereāli sastrīdies, vai ne? Un tavam smadzenēm, right, tā kā tev ir divi varianti, vai ne? Viens, tu visu dienu tagad par to pādzīvos un tev viss slikt, un tev vajag tā kā, nezinu, kaut kur savus sāpes kaut kādā veidā izdarīt vai izgāst vai kaut ko tam izdarīt, vai arī tu iemācies kā ar to dīloties vienkārši. Honestly, tam nav definīcija vienkārši. If you need therapy, you just go. You don't, you just don't. Jā, long story short, tas tāds ir mega, bet es mēģināšu ļoti ātri viņu ieskicēt. So, milzīgi red flags, vai ne, nobruka viena lieta, man vēl bija sarunāta sadarbības, tā kā viss kaut kāda ceļojumam, un anormāli viss slikti sākās. Un nobruka jau viss kaut kādas lietas, piemēram, automašīna, vai ne, bija sarunāts, kā mēs dabūsim automašīnu, viss bija riktīgi kruta, līdz pēdējās dažās dienās vienkārši nav mums automašīna, nav. Un ko mēs vēlamies? Mēs vēlamies izbraukāt. Pastāstāk, no kur tu vispār brauci? Jā, so mēs vēlamies izbraukāt visu tā augustu mēnešu laikā, trīs nedēļu laikā, uz, so mums bija jābrauc, mēs gribējām braukt uz Poliju, uz Katovicu, uz festivālu uz vienu dienu, uz Budapeštu uz festivālu, uz Horvātiju bišķiņ iečilot, apkaļ ceļā vēl uz Vīni un apkaļ Latviju. So, es pat nezinu, kurš vēl vispār ir bailēs sāk, jo tas tiešām, tas bija nenormāls ceļojums, nenormāls ceļojums. So, mēs nav nekādu vispār vai iespēju, nekādu būtu mašīnu, vispār nevien kas vai ne. 24 stundas, bailēm, pirms mēs izbraucam no Latvijas, es iemetu Instagram story, jo, Klauva, ir kāds, kas varētu man palīdzēt ar automašīnu, man ļoti, ļoti vajadzētu. 6 stundas pirms mēs izbraucam, I shit you not, 7 stundas pirms mums jāizbrauc, jau no rīta, agri, tajā rītā. Naktī pirms tam, mēs, kruču viens Džeks, jā, viss cienīs, jā, paldies tam Džekam, bet es arī pastāstīšu, kāpēc nebija paldies. Jā, mēs aizbraucam Siguldu, viņš dzīvo Siguldā, vai ne, viņš mums iedod mašīnu, tas ir Bembis 2003. Gada un X5, viņš nereāli daudz rī, viņam viss ir slikti, tur neiet dačiks, nevar uzlikt mūziku, logu nevar aiztaisīt, attaisīt normāli. Degvīla, range, cik ir palicis, we didn't know, viņš vienkārši teica, tad, kad range rādās 300 km, jūs labāk uzpildaties. Normālajai mašīnai range rādās 300 km, tu var nobraukt 300 fucking kilometrus. So, es vienkārši zinu, nedrīkst laist zem 3 sotikiem, vienkārši malcam. So, that was one red flag. Ok, labi, mēs braucam, mēs esam 24 stundas fucking Polijā. Mēs esam izbraukši no Latvijas, vienkārši pildam visu laiku pilnu bāku, neko nemīžam vai nemraucam. 24 stundas mūsu ceļojumā, mēs pamostamies no rīta, un es saku, jo, mēs varam tā kā aizmēl kaut kur paēst, kaut ko, ne, jāpiedarbina mašīna. Protams, ka mašīna vienkārši nelec. Tad tās visas kura dienas... Kura mašīna lec? Es, honestly, es tajā mirklī gribēju lekt, viņa uz man rokas, viņa lec ārā no matiem. Jā, so sanāk tā, ka... Es nevarēju saprast, es no mašīnām godīgi teikšu, cik es daudz saprotu vai ne neko. Tagad jau zinu, Džeks, es zinu, kā vakar uzlādēt akumulātoru, kā var nomainīt eļļu, kā var vispār motoru pastīties, ko jāskrūv vai ko neaskrūv vai kā loku dabūt vaļā. Visu iemācījos. So tādā ziņā, paldies mašīnieks nolūza,
un arī tādā pašā ziņā fuck that car, kas nolūza. Jā, savu pirmās 24 stundas mums ir jāiet tūlītās festivālu, būs krūta, tur uzstājās. Atceries, mēs braucam, esam slēpot, un bija tas, Evelīna negrib ēst, kaut ko paēst. Kroču, atceries, mēs braucam, esam ceļojumā, un ir tas Rufus the Soul. Oh, jā. My fucking favorite. Jā, exactly. Un Ansli, tā ir viena no vispār vismīļākajiem izpildītājiem, kas vispār eksistēja šīs zemes. Un katru reizi, kad es braucu kaut kur no kalniem, tur slēpoju kaut kur, es maz vienreiz ielieku austiņus un uzlieku kādu no viņa dziesmām, lai vienkārši noķertu to vaibiņu, kas es ceļojumā. Un braucu pa fucking kalniem. So, vienkārši long story short, plēm man mīļākā grupa, tu zini, par kur es runāju, un viss skrūta, vai ne? Un mums jābrauc ir vakarā uz viņu performanci. Tad vēl ir arī mans draudzens, kā mīļākā grupa, Nothing But Thieves. Un jā, mums vienkārši jāmauc, vai ne, rīktīgi kontas vakarā visu, ko es saprotu pa dienu, ka mašīna ir pilnīgi fucking nobrukusi, nezinu, kas viņa ir. Un Polijā ir viena lieta, ko es vienkārši, es tā kā nesaprotu šīs zemes. Viņi nerunā ne angliski, ne krieviski, ne kurva. Viņi runā tikai fucking savā poļu fucking valodā. Un jā, loģis seja prasīt tur tam palīdzību, tam es visu vienkārši stundām skrienu apkārt, ko meklēju, tur servisu atrodu, Džeks atbrauc, viņš mēģina tā kā pielaist viņu, vai ne, akumulātori, nekas neiet, ok, fine, viņš aizbrauc, viņš tur saka, jāved uz kaut BMW oficiālo servisu kaut kur, un kruč, viss slikt. So, es sazinos ar to, saprotu, varbūt jau degviela kaut kāda nebija, right? Par cik tas range, ka tur negāja degviela, tad fuck it, might as well vienkārši, nezinu, piepildīt to degvielu. Mašīnu izkustināt nevar, milzīgi mašīnu stāv nopērkot, neko nevar izdarīt. Es pāri vispārībā lielajam visam šitam, nevis autobānim, bet vispār polijai, vai ne? Eju pāri uz benzīna tanku nopirkt kandiņu, kur ievilikt degvielu. So, es eju, ielēju tur degvielu, vai ne? Atnāku pār tam tiltam, jau dabesījies, pilnībā atnāku apakaļ jau uz to mūsu apartmentu. Mēģinu kročitai mašīnā tur ieliet to degvielu, vai ne? Pagaidu, ka man uzsūksies 20 minūtes, vispār nekas nemainās, vispār nekas nenotiek. So, long story short, mašīna cancels. Tajā pašā dienā, tur bija visādi taksisti, viss kaut kas mēģinājums palīdzēt, viss kaut kas. Un mēs tādi, fuck it, viss, braucam. Uz festivālu. Nu, vairs nav ko, mēs ņemsimies, nezinu, izdomāsim rītdien šo. Mēs braucam uz festivālu, un man draudzene sāk kaut ko ar taksistu, kaut ko tur runā, viņa saka, mums tur mašīna nobrukta, tā tālāk. Un taksists izrādās, ja visu cienu, Džeks ir ukrainis, viņš saprot krieviski. Viņš saprot, ka mēs ar viņu kaut ko runājam, un viņš stāstā, jā, visā šajā sulda Katovicē, visā šajā pilsētā mums nav neviena normāla cilvēks diennaktī kaut ko varētu salbot, bet ir viens šitais Miša, un viņš tāds ir šitas Miša, kas naktī jums var palīdzēt. Vienmēr tas Miša. Un, jā, vienmēr tas viens Miša, un paldies Dievam, un tās, nu, rītīgs tāds poļu Džeks, kas vienkārši audz dzims, un kā precējies servisā. So, mēs ņem ielējam degvielu, viņš aizved mūs uz kaut kādu kalnu LA, Indijā, kaut kurieni, pasakam par to mašīnu, Mišas pasaka, jā, no rīta, zin kā tā komunikācija notiks, ka man vajag saprast, kas tur notiek to mašīnu, cik tas izmaksās, blablā, es runāju ar savu draudzeni, man draudzeni runā ar taksistu, krieviski taksists runā poliski ar to servisa veci, so četri cilvēki mēģina atrast vienu teikumu, vienu sarunu, mīls četri stūris, hamelien rotaļ skaistīgās, so jā, un jā, taksists ir krūta, sarunāja Mišu, mēs vienkārši nododam atslēgas viņam, viss fine, taksists mūs izmet festivālā, un eventually bija tā, ka mēs no rīta... Tu tīk uz to Rufusu? Nē, to es diemžēl netiku, so es nokavēju savu mīļāko koncertu, bet no worries, gan ziņas vēl dzirdēšu kādreiz dzīvē, tā kā viss, ka... Un jā, so mēs aizbraucam festivālu. Jā, austiņās ležoties klausies. No kalda. Elīna, tas vispār nav reci. Ļoti slikts festivāla pieredze. Mēs aizbraucam uz to festivālu, viss nice, mēs dējam, tusējam. Un bam, kaut kā notiek, es divas minūtes pazudu, aizēju meitenēm paņem tur kokču savu draudzinē un tur vēl mums viesim. Jā, did I mention? Mums pēdējā momentā vienkārši atkrit ceturtais cilvēks, kas bija paredzēts braukt ceļojumā. So mēs braucam tikai trietā, es draudzene un viņas draudzene. Un jā, so mēs trietā aizmācam to festu, taksists ir viss atdots atslēgt, mašīna viss fine, ok, mašīna mēs sapratam no rīta būs, nezinām cik maksās, bet viņa vismaz no rīta būs, ka mēs pamodīsimies. Tusējam festivālā, viss nice. Es divām minūtēm pazūdu paņemt viņam kokčus, kas nāk apakaļ, es redzu Džeks konkrēti dejo ar lienu virsū, nemeitinē, vienkārši lienu virsū. Drama! Tas notiek, ne? Nu, sakāvies!
klausies, actually. It was very bad. Jā, so man draudzim vienkārši viss, tā kā, what fuck, vai ne, kāpēc, ko tu dari tam Džekam? Un es viņam, es tā kā pieskrienu, un es jau zinām tāds, oh shit, here we go again. Es pieskrienu viņam, tā kā pagrūžu viņu, noņem tā kā no viņas nost un pasaku, what the fuck, like, that's my fucking girlfriend, kaut ko, kaut ko. Un sākumā, he's like, fine. Un viņš, I'm not gonna lie, viņš bija tāds būdīgāks un garāks. Nu tāds, Džeks, ka es zinu, nu, a ko, what are my fucking chances, right? Un jā, viņš, un Džeks konkrēti pasaka, I'm sorry, I didn't know that's your girlfriend, kaut ko. Tā ir kāds būtu excuse, vai ne? Yeah. Uzmākties vienkārši meitenē festivālā. So, viņš man saka, sorry, I didn't know that was your girlfriend. Un kamēr es tās kokču, es laikam vienu kokču jau biedos savu meitenē, tā kā draudzinai, un vienu es pats turu. Un that guy just flipped out of nowhere. Un viņš vienkārši pieskien un fū, mani pagrūšu vienkārši. Un tad, un uzreiz man draudzina, like, you know, right? Viņa vienkārši sāk maukt riktīgi kā pretī, un viņa tam Džekam, what the fuck? Un viņa, un klausies, tas bija tik skaists skats. Viņa paņem to kokču, un tur ir vodka un energy. Energy dzēriens un vodka, vai ne? Tur viss var izdedzināt, kas var būt spārībā. Viņa paņem viņam tā kā virs galvas, vienkārši nolēja visu, viņam acīs visu. Un viņš to visu mums grūstīšanos, un jā, es nezinu. Oh, un, es arī tev kādreiz kā meitenē pajautāšu viedokli, ko kā labāk man vajadzētu darīt vai nevajadzētu, blā, blā. Nezinu, kādā citā epizodē. Bet jā, es tur baigi ko nekalu. Un beigās sanāca ko tā, viņš darīja? Ka, so, neko, vienkārši viņš fully rage sāka vienkārši aizsvilās, sāka grūst kaut ko man draudzinai, kaut ko. Un es saprotu, ka viņam mauc vienkārši pretī, un tam man tāds, fuck, man likās, ka ķip, šis būs tā kā mans un tā Džeka strīds, bet tagad es saprotu, ka man draudzina, tā kā viņa mauks pretī riktīgi, tas Džeks jau vispārībā uz mani nestās, viņš vienkārši domā, what the fuck, ķip, ko viņa dara, un viņš pats viņam vēl grūž kaut ko virsū, un kruči visi vienkārši lielā vienā kišmiš, un beigās sanāca tā, ka, jā, I was the bad one, tā kā nestāvēju viņu, bet... Nākamreiz jau sapratu, vienkārši Džekam jālic un... Tas jau tas prikons, ne, tas nezinu, tas prikons, tādām, Nē, nu ja viņa grib samaksāt, tad lai viņa samaksā. nu, nē. Nē, Anslijs vienkārši sapratu, ka tādā situācijā man ir jāminimalizē tā visu kaušanās, visu figņu, vai arī jāpārņem tikai uz sevi, lai viņa tur nemalc. So, jā, my bad, bet no kauns to atzīt. Nice, jā, vienkārši atbrauc uz fucking festivālu un viss slikti. Jā, long story short, tas Džeks, es nezinu, ko viņš pazaudēja, bet viņš tur pusstundu štā ten ar aklam tā pilnīgi acīm, vienkārši gāja un meklēja kaut ko pa to grīdu. So, man, es biju riktīgi mēdz, biju bišķiņu sevi mēdz, ka ko bāc, ko vēc ar dinu punchim vai kaut ko. Vēl draudzini kaut ko tur ņēmāmies tajā vietā vai ne, kaut ko tur runājam un kāpēc tā vai kāpēc viņa tā un, nu, ķipa viens otram vienkārši kaut ko tur strīdējāmies, which is all fine. Un visam pa vidu es skaros to Džeku, viņš pakaļ kā kūrmis meklēja kaut ko, ko viņš pazaudēja tajā stūbē, pakaļ strīdā. Un jā, jau, so, ja tu esi Džeks un tu esi festivālā vai kādā pasākumā vai kaut kur, don't be a fucking dick, right? Un ja tu lien kādai meitenē virsū un tev kāds kaut ko pagrūž vai kaut ko, yo, that's my fucking girlfriend, kaut ko, just don't be a dick. Neko nedara apakaļ, vienkārši own up your mistakes un pasaka, sorry, pai malā, nevis esi idiots. Vai arī, varbūt vienkārši neesi polis, honestly, thank God, vai ne, ka mēs nezinu polijā. Jā. Yeah. So that's that, okay, pirmās bija 4 stundas, un visa šī ceļojuma laikā notika kaut kādas lietas, visu laiku kaut kādas mistiskas lietas. Man tās neveiklās minūtītas. Mašīna, man ir tik daudz footage sakrājies, ko es vēlos arī, starp citu, long story short, es vēlos sākt taisīt Patreon, savu Patreon accountu, tā kā tur arī varēs redzēt, kā man gāja mans 3 nedēļas, un tur es arī ieskacēšu daudz vairāk. Jā, visu ceļiem laikā katru trešo dienu bruka mašīna, tad nebija degvi... vienais... Cik tu samaksāji beigās, pamaši? Neko, mums sanāca, kādi 600 eiro remontos, laikam, bišķiņ zem 6500. Bet, nu, ķipa ar visām tur degvielas kandiņām vai nekodām plaķenēm. So, jā, ok, mēs aizbraucam uz Budapeštu, mēs aizbraucam uz festivālu, tur mēs vēl tusējam, tur visu laiku kaut kādas lietas. Tad mēs... So es, man draudzene un viņas draudzene, ne? So es savu draudzene, mēs tā kā divatā vienkārši aizmācām uz Horvātiju, un tā viņas drušu, ka aizlidoja apkārt uz Latviju pēc tam. Mēs aizmācām uz Horvātiju, mums tāds finito, beidzot, you know, nu tā kā atpūta ir kruta, varam, nezinu, varam vienkārši atpūsties. Cert kaulēnā sučkas right, un varam vienkārši sēdēt by the beach un viss kruta un everything is nice. Un tāpat arī, visu laiku kaut kādas lietas, tad tas vai tad tas mašīnai. Nemelošu. Man sanāca maz kļūmīte, kur es nodzilojos mašīnu, un viņiem Horvātijā tā sieliņa, tu zini kā, vai ne, Itālijā, mazas ieliņas, šauriņas un tādas visādas. Horvātijā? Ja klausies, gluži kā Itālijā, ieliņas ir tādas mazas šauras, un Horvātijā viņas tādas pašas, diezgan līdzīgas. So, iespējams sanāca tā, ka
es kaut ko nostresojos un es nezinu, ko es tā izdarīju, bet es iešiftoju ne tajā ātrumā, ne tajā gīrā, un es mašīnā iebuktēju. Jā, tā bija ļoti, ļoti minimāli. Nopietni. Tur otrai mašīnai bija numurs noskāpēts kaut kas. Un, so, jā, that was a fucking situation. Nākamā, tad mēs pēc Horvātijas... Jā, viņš mēs grāvī neiebrauc. Klausies. Nu, ne. Klausies, jā. So, ļoti daudz tādas lietas. Es ceru, ka kādreiz mūsu sezonas laikā atgriezīšos vēl pie šī visa. Jo es reāli... Tu stipri iebūtai? Nu, normāli. Jā, okay. Kas... Cilvēki kāja būtu pa vidu, nebūtu forši. Kā tu aizbēgi prom vai paliki? Nē, mēs tur atcinājām visu godīgā vidā un jā. Vienkārši galvenais nais tas, ka nebija nekas. Viņai tur, zini, bagžnieku varēja attaisīt, viss bija okei. Okay. Numurzīmes bija šim bija ielocīts, bet tas punch likās trīsreiz trakāks jā. Nekā bija. So jā, tam ceļojumam visam šim stāstam ir vēl kādi 90%, ko vēl varētu stāstīt un stāstīt, jo es saistīts tikai 10% no visu šī. Bet... Jā, kādreiz gan jau es kaut kur vēl atgriezīšos. Long story short, mašīna viss slikt, blā, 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 Horvātijā tā, Horvātijā šitā, viss kaut kā daudz notikumi. Mums bija viena diena, kas bija bombīčna. Es un draudzi, mēs sēžam vienkārši pie jūras, tur rīktīgi grūta, nu, nereāli iečilojām visu dienu, vai ne? Diena sākās šādi. Mēs atbraucam, I shit you not, paiet kaut kādu pusstundu, sāk nereāli gāst lietus. Tā gāza un pērkons bija, ka lietus vienkārši nevis līst no augšas uz leju, bet sāniski vienkārši lidot, ka vētra nenormālā. Ko pēc tam es uzzināju no tiem viesmīļiem visiem cilvēkiem, kas 3 gadiem strādā, ka viņiem pirmoreiz dzīvē tāda vētra bija. No. Pirmoreiz dzīvē, un it was very bad. Un man draudzina, kā ģēnijs, viņai tāds, jo, mums vajag šo dienu bišķi labāk uztaisīt. Viņi paņem vienkārši dubultos tequila sunrises un mēs pilnīgā lietu vētrā visam pa vidu, zem kaut kāda koka, zem nojums, zem kaut kādam lapām vispār vienkārši stāvam tusējam un jā, savu nereāli, nereāli traki nogāza. Stundu vēlāk mēs atkal sēžam un tā it kā nekas nebijis. Saule, cepina, karsti, zils ūdens, smuka pludmalīte un jā, savu tā bija diezgan aiz diena. Un apkārt cirā mēs braucam uz... Mēs gribējām, nu, palikt tikai Austrijā, vai ne? Lai mēs nav jābrauc vienā gabalā, lai mēs varam palikt Austrijā un tad palikt atkal Polijā un būt mājās. Apkārt ceļā sanāk tā, ka mēs braucam, mēs paliekam tajā Austrijā un es domāju, nice, pamostamies, paēdīsim brokastiņas, šodien brauksim forši uz Poliju, uz Latviju vai kaut kur tālāk brauksim. Es vienā pazemes stāvētā paņemu tiketu, es paņemu tā to biļeti. Atais logu, ko dara ar logu, logu nevar vairs aizvērt. Pēkšņi vispār viņš ir pilnībā vaļā. Mums priekšā ir 9 stundas, ko maukt pa autobāni, un loģiski, ka nevar tā braukt, vai ne? Nojūktos vienkārši, pilnībā nojūkties var. So, mēs palikām, jā, arī, so, vienkārši nav droši, vispār nav loģiski nekādā veidā. So, mēs palikām vēl vienu dienu tajā Austrijā. Forši īstenībā aizgājām uz atrakciju parku, izbraukājāmies, patusējām, padzērām un forši patusējāmies. Un jā, aizvedām viņus BMW servisu. Logu nomainīt vien bija kaut kā 200 eiro, bet tur bija viss slikti. Visam pa vidu es nopērku kaut kādas plaķenes, skatos kaut kādas YouTube tutorials, kaut ko kā to logu. Nu, zini, es domāju, varbūt mehānisms iesprūdis. Izrādās, nē, pašam logam tur bija vaina. So jā, nākamajā rītā mēs savācam no BMW servisa mašīnu, braucam jau uz Poliju, un tikko, kā mēs tūlīt būsim izbraukuši no Austrijas, vai ne, tikko. Iedegās. Your brake linings are this and that, tipa bremžu kluči noduluši vienkārši. Nevar braukt, viss kāds pabremzēs. Vienkārši viss metāls sāk strītēties un viss būs slikti. Yeah. So, jā, iedegās tas, iedegās vēl motoru, tur kaut kāda lietas, kaut kas. Un, kruči, vienkārši, mākstoši šo, viss slikti. Bet tu atpūties vismaz bija? Nu, bija momenti, jā, kur varēja atpūsties, varēja noķert to kaifu un Jā, so es tagad pateikšu vienu ļoti nedrošu lietu, ko es neieteiktu nekad dzīvē nevienu darīt. Ja tev ir jābrauc 1200 km pa autobānu līdz pat Latvijai un tev nestrādā īsti pareiz bremzes, tad nedar tā. Tāpēc, ka te ir viens kaskadiešu džeks, kurš tā darīja, diemžēl, un tā nekad dzīvē nevar darīt. Mēs beigās atbraucam uz Latviju, uzzinājām, ka it's fine, ka varēja vēl bišķiņ pabraukt, bet, you know, kā mēs zinām, sarkanas lampas panelī neko nevar darīt un viss slikti. Autoskolā nebija, kāds nav mācījies. Nu jā, kāds autoskolā nav gājis. Un tad mums nebija vienkārši nekādu variantu. Mēs vienkārši bijām mājās, mums nebija itin nekādu variantu. So mums tāds, ok, mēs domājam, kas ir vairākas bāņi jādara? Jāgāzē vai jābremzē? Jo, ja tu nespied bremzi, tad tu nebojā bremzi. Un visu, ko mēs darījām uz bāņa, mēs vienkārši fucking gāzējām. So jā, mēs nobraucām bišķiņu virs 1000 km. Un es tev nemelošu, mēs varbūt
Es teikšu godīgi, mēs 20-30 reizes nospiedām bremzes maksimums. Wow. Tas ir tā kā 5 minūtes sastrēgumos Rīgā, tu jau nospiedīsi 20 reizes bremzi. So, jā, tas bija devs very tough. Beigās pēc atbraucam uz Latviju, noskaidrojām, ka okay, tur tās un tās bremzes strādāja, aizmigrējām, kaut kas nebija, tā un tā, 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 tā. So, jā, ceļojums kā ceļojums. Kaut ko sanāca bišķiņ atpūsties, kaut ko sanāca arī vispār bišķiņ neatpūsties. Wow. Bet tas, ko es gribētu teikt, tas, ko es ar savu draudzi arī sapratu, ka vienkārši viena mega, mega milzīga pieredze, anormāla pieredze, vienkārši šausmīga dzīves mācība par atpūtu, par vispār loģistikas lietām, par laiku. Es tieši braucu šodien uz Grieķiju. Nu, what? Good luck in Greece. Jā, par laiku, loģistiku, par braukšanu, par transportu. Es sapratu, nekad mūžā vairs nesēdīšos tik vecā mašīnā, tik tālus gabals nekad dzīvē. Zinu, kā mēs braucam uz Austriju, Slovākijas kaut kur. Mums jau parasti normāls īres mašīnas. Pie tā arī, laikam, jāpieturās. So, jā, mācieties no mūsu kļūdām, jo atceraties viena kļūda, tu esi kļūdījies. Tu esi kļūdījies. Bet jā, tā bija momenti, ko varēja dabūt pabaudīt. Super. Jā. High five. High fucking five. Because lower we couldn't even go. Lower, it was the lowest low. Ārprāts. Nu, interesants stāsts, jā. Nu, tev izklausās ļoti labi atpūtas. Kad arī sī Grieķijā? Grieķijā. Meklēšu boyfriendu. Ah, I mean, it's fucking safe. Yeah. Simple. Viss, tur nav neko dā. Arī jau sakot, zini, kas ir vislielākie, man ir vislielākie meli, ko esmu dzirdējusi šovasar, un es esmu pārliecināta, ka tu esi saskāries ar tiem pašiem meliem. Nu, davai. Un tie meli ir tādi. Izejam uz vienu dzērienu. Es tev atpaču, es esmu tik... Es to esmu pieredzējis gan, ka, nu, agrāk kaut kāda, nezinu, ka ir kaut kāda meitene jāaiziet dzērienu. Vai vienkārši, vienkārši random čomu, kurš vienkārši pēc tam bazarējam pilns ausis tev piemaut. Ar jebkuru cilvēku. Viens dzēriens nekad mūžā nav viens dzēriens. Jā. Nekad. Vot šitas pāliņam pa mājām nestrādāja man šovasar, jo es esmu man kauns teikt, bet AOK es esmu bijusi katru piekdienu un Akvalunā arī. Es esmu vienkārši notusējusi. Man liekas, es tur pārvācos dzīvot. Es tur eju jau tā kā mājās, es zinu to vietu. Nu, lūk, un vienu dienu mēs esam ar Elizabeti, ar meitenu, ko es dzīvoju. Tagad mēs esam AOK Silent Disco. Mēs jau esam tādas labi iedzērušas, un Elizabeti man vienkārši pēkšņi randomā pienāk klāt un pasaka, mēs braucam uz pamestu viesnīcu. Un es saku, jā, mācam, davai. Un mēs aizbraucam uz pamestu viesnīcu. For safety purposes es neteikšu, kas tā ir pa viesnīcu, un es nesaukšu, kas tie ir pa cilvēkiem. Mm. Bet pagaid, backstories, viņa not functional, tā viesnīca, viņa tā viesnīca, ok, es tev izstāstīšu, viņa ir... Neuzcelta vienkārši? Nē, viņa ir reāla viesnīca, kas ir pastāvējusi, viņa ir, teiksim, tā funkcionāla, ka tu vari ieiet, tā kā, jebkur iekšā, viņa nestrādā šobrīd, viņa neoperē, un viņu kāds tagad pārdod. Tāpēc viņa ir tādā remontēšanas stadijā, teiksim tā. Jo es arī esmu bijis pamestā viesnīcā. Tu neesi bijis tajā, es zinu, par kur okay. Viesnīca, mēs esam, liekas, kaut ko runājuši. Yeah. Nu, vot, un mēs ienākam iekšā. Un tur ir 5 džeki, kas ir Elizabetes draugi, un viens kaut kāds randoms, ko es redzēju, nu tā kā, ko viņi arī redzēja pirmoreiz. Nu, viņi tie draugi, viņi zināja, bet Elizabete viņi redzēja pirmoreiz. Un viss sāks ar to, ka mēs ieejam iekšā, un tas viens no tiem džekiem galvenajiem, kas tur tā kā ielēja tajā viesnīcā iekšā, var ciet durvis un nolūst atslēga. Un mēs viens netiekam ārā. Mēs netiekam ārā, es to atslēgu paņēmu savu kā suvenīru uz mājām. Nu, labi, vienalga, mēs tie brīdi par kur nedomājam, viss ir pālī, mēs netiekam ārā, viss ir okei, okay, čiki, briki, mēs aizējam uz bāru, un viņam tāds, nu tā, šito viesnīcu pārdod, mums ir ļoti daudz alkohola, mums vajag tikt no visu alkoholu prom. What the fuck, like, tad viņi ir fully operational. Jā, viņi ir tā kā reāli, tā kā oh, nesen Dios. Pastāvējis viesnīca. Skaidrs. Viss bārs ir pilns, mēs dzeram tā kā karaļi. Aristokrāti. Nedzeriet, alkohols skaitējos veselībai, alkohols ir slikts, bet mēs to tajā brīdī nedomājām, jo es dzēru whisky sour, pēc tam aperolu, pēc tam šāpju pudeli. Bārs ir unlimited. Jā, unlimited. Free trial beidzās. It's on the house, don't worry. It's on the house. Mās, karoči, it's on the house. Viss vakars bija on the house. Un tagad es minēju par to, ka tur ir viens tāds weird jacks. Es viņu šauks par Richardu, jo tas actually ir, kā viņš sevi nosauca, bet tas but bija viņa fake vārds, jā. Uh-huh. Viņš ir tā kā super weird guy, un viņš ir gadu jaunāks kaut kur par mani, vai divus pat. Un ar vienu sakot, vienā brīdī es aizēju uz tualeti. Viena, bez telefona, bez somiņas. Mm. Tam džekam ir saistība ar to viesnīcu, jo, teiksim, tā viņš ir dēls kādam, kam tā viesnīca kam pieder, kaut, jā, kā, jā, kaut kā pieder, jā. So he's in it. Jā, viņš ir iekšā tā kā tajā viesnīca, viņš tur daudz, mēs jokojam par to, ka viņš ir apburtais princis, kas dzīvo tajā viesnīca.
viņš klausies ārprāts, ārprāts. Viņš sakot, lai aiziet uz tualeti nokārtoties, man ir jāiet no, tualeti nav pie bāras, un man ir jāiet cauri visam hallway, visam koridoram, visai tā kā galvenai talpai, un tur galā ir tualets. Un es aizēju tur viena. Un es nokārtojos, un es izēju ārā, un tas Džeks man gaidīja pie tualetēm. Viņš man, I am vampire. Jā, viņš man paņem šitā aiz rokas. Un viņš man, un es esmu tā kā jau pālies un riedzējuši, es nespēju, kas notiek, viņš mani gaidīja pie toltēm, viņš man pavalka aiz rokas un viņš man aizvalk uz liftu, bet nevis parasto liftu, bet uz darbinieku uz, liftu, tā kā Hotel Budapest type of lifts, kas tā kā varās ciet ar šitām, nu tā kā restēm, un viņš mani noved pašā pagrabā uz Rīgas katakombām. Ko? Viņas bija trakāks nekā Parīzes katakombas. Es klausies. Mani, es esmu, tu dzīvo Morgāne. Es esmu zemes šobrīd. Tā kā kaut kādās pilnīgos labirintos, tur nav gaisma. Tur ir tikai ar flashlight, mēs visur ejam. Un es ļoti gribu augšā, jo man nav ne telefona. Es nevienu, tā kā es nezinu, kā tikt no šeins. Nu, ko no telefona darīs? Tu zonu nekāda? Tur pilnīgs tā kā ārprāts. Un tas Džeks, viņš man apstādina vienā brīdī, viņš man paņem aiz rokas un saka, Elīna, tu man ļoti, ļoti patīc, un viņš mēģina mani noskūpsīt, viņš reāli man uzmācās, un es neko nevaru, un es, ne, man es pat neslēdāmies, viņš reiz atgrūt, man bija tāds tā kā, nē, tā es negribu, tā kā lietas man mierā. Un viņš man rītīgi sāk turpināt uzmākties, saka, es gribu prom, tā kā lūdzu, tā kā dabū mani prom no šajienas, tā kā Džeks divus gadus jaunāks man, normāli? Normāli? Ar kulaku pa grūdaku dabūstuli. Kroči. Es saku, lūdzu, tā kā, ved mani prom, un es nevaru nekādīgi tik prom no turienes uz realismu, kurā labirīntā katakombā zem zemes. Un viņš tāds, okay, nomierinies. So viņš aizved man uz liftu, mēs iekāp liftā, mēs aizvedam liftam, cie durvis lifts nestrādā. Es netieku augšā. Cik, nu tas ir vienu stāvu zemāk, divu stāvu? Es nezinu, tas ir zem zemes. Tā kā like zem zemes, down, jā, down tā kā iedomājies tur, kur mēs šobrīd sēgājām like pa zemi. It's like you're going down and not yelling timber. I'm not yelling timber, I'm telling, I was yelling help, SOS. SOS. Morzes kods. Kroči, ar vienu sakot, jā, un viņš man saka, nē, zinu citu izēju, un viņš man ved uz citu izēju, kas īstenībā nav cita izēja, viņš vienkārši man turpina komunicēt un mēģina turpināt flirtēt. Es vienā brīdī aizskrienu līdz tam liftam, viņš ieskrien ar mani, un es no visas spēka aizveru lifta durvis ciet, un mēs uzbraucam augšā. Tā viņš man vēl mēģināja tā kā uzvest kaut kur citur, bet es aizskrienu no viņa prom, un es aizskrienu uz bāru, un pie bāra neviena nebija, un es slēpos aiz bāra. Vā, man bija tik ļoti bēlki. Nē, es domāju, loģiski gan. Jo, es reāli slēpos, jā, aiz bāra. Un tad pēc tam atnāca visi mūsu draugi, viss kārtībā, tā kā viss ir fine. Tas Džeks nenormāli pārdzēra jēgu, viņš aizmiga pie viesnīcas durvīm ar to aizslēgto atslēgu, tā kā apsargs vienkārši ārprāts. Aizmiga katakombā. Ārprāts, nebrīntos. Man liekas, ka viņš tur noburts tiešām ir tajās katakombās, viņi nelaiž no tās viesnīcas ārā. Un tagad šis ir pirmais story time, kas notiek tajā dienā, un otrais story time, kas notiek tajā dienā. Mums tāds, Ja jau mēs esam pamestā viesnīcā, ejam pa viesnīcas stūri. Un mums viens no tiem Džekiem, no tiem draugiem rāda apkārtī pa visu viesnīcu. Mēs bijām kurā cigāra telpā, virtuvē. Yeah, mēs visi atceries, esam pilnīgā palīgi katrā stāvā. Mēs tur šampi atveram no sērijas. Jā, mēs pilnīgāko sviestu daram. Atgādin, alkohols kaitē jūs veselībai. Un tagad mēs nonākam līdz vienam viesnīcas numuriņam. Un... Zini, Džekiem pāli iestājas, vai jebkuram cilvēkam pāli iestājas tā doma, ka, ja jau šis nevienam nepiedar, tad jau te visu var laust. Jā, tas ir tik klasikala Džeku lieta. Es biju teikt arī, ka es biju vienais dzīvē pamestā, bet nu tā kā, nevis pamestā, bet neuzbūvētā, vēl nepabeigtā viesnīcā, kam bija jābūt kā viesnīcai. Un mēs ar Džekiem arī sīki, vai ne, uzvanīgi Džekiem domājam, nu kāpēc gan nedarīt, vai ne, te nekas nav, te arī nekas nebūs. Mēs sākam ies, nu tas nu, ir stulba lieta, ko jau... Jaudieši dara. Un tagad tas Džeks, viņš izdomā, ka ir iesprausts telefons, zin, telefonu, kas ir šitas viesnīcas telefons. Viņš viņu sāk, viņu raut tā kā ārā no sienas, viņš ir iestiprināts sienā. Un acīm redzot, viņš viņu izrāva, bet bija tik stipra atspera, kad viņš viņu izrāva, ka viņš atsitās pret seifa durvīm ar galvu, un viņš pārsita sev visu galvu. Man ir video, viņam visa galva ir asinīs. Ārprāts. Tas viens cilvēks, kurš man ir video. Ģimas, ņemāju. Visi tādi, flashlight, Evelīna ieslēdz kameru. Jā, backflip, ģimas, ņemāju. Vismaz man ir reāli video pierādījums, kas tādīja. Un arī atsakot, mēs visi pieskienam tajā vansistavā, un tam Džekam reāli pārsita galvu, un es, man ir ļoti bēl no asinīm. Es tas cilvēks, kuram, kad man ņem asinis no vēnes, es neskatos. Es nevaru vispār redzēt, kā man adatie
neiet kā, rokā, es nevaru, man nenormāli nepatīk. Un es uzreiz saku, ir ļoti slikti, ir ļoti slikti. Un visi apkārt, Evelin, ko tu vari beigt, tipa visu sakūdīt, tur ir maziņš nobrāzums tajā video, saka nobrāzums, nobrāzums. Džeks nākamā dienā raksta, 10 šuvis. Nobrāzums, es jums teicu, ka jāklausa mani. Es teicu, ir ļoti slikti vedam uz slimnīcu. Viņš aizbrauc uz slimnīcu. Evelin par ārstu, Evelin par ķirurgu, Evelin par visu. Kreč, 10 šuvis viņam uzlika, un tā mēs kaut kā mums pēc tam par kaut kādu tur darbinieku atkal izlaida ārā, mēs aizgājām mājās. Darbinieku sapulis. Darbinieku sapulis. Mēs aizgājām gulēt, mēs pagulējām stundu, jo tā kā mēs ar Elsbet ievācāmies kopā, mums zvana Džeks un saka, viņš atveda gultu. Man likās, ka es kātus atstiepšu, kad man vajadzētu to gultu augšā nest uz trešo stāvu. You went to Vietnam and back. Ārprāts, tas bija vienkārši. Ārprāts, mēs to gultu stibijam augšā. Es esmu pilnīgās pālī, pohās. Man ir ļoti slikti, man ir, esmu dehidrēta. Tāpēc tu zināji, ka cilvēki var nomirt uz pohām? Aha. Jā, no kad īsti, jā, vēl no kaut kādām lietām. Nu, ne, tā kā jābūt ļoti uzmanīgi. Šosmīgi daudz ar ūdeni. Nu, vat, man ar to ir problēmas. Nu, vat, paldies par... Kad šis bija mans viesnīca stāsts, ja man vajadzētu šo visu aprakstīt vienā paplašinātā teikumā ar komatiem. Viesnīcā bija nolausta atslēga, viesnīca bija apslēpta, atslēga bija nolausta. Man uzmācās 2 gadus jaunāks Džeks, es biju Rīgas katakombās. Es ļoti, ļoti piedzēros un dzēru 100 gadus vecu šampanieti. Un visbeidzot, man dzīvokli ir jauna gulta. Paldies par uzmanību, man sacēvoju pārgar. Mana dzīve ir joks un es vēl joprojām esmu brīva. Čau, pietiks šodienai. Outro ārprāts. Jā, vēlreiz pateikt milzīgu paldies, ka tu ne tikai klausījies, bet arī skatījies. Paldies tev, ka skatījies un klausījies mūsu foršo Zelrozā podcastu. Šī ir otrā sezona, pati pirmā epizode. Šajā epizodā mēs divatā bijām ar Evelīnu. Nu, kāds divatā mums Anzlī rekord. Mēs esam divi viesi un vecais viltnieks Anži ir galvenais hosts. Un jā, nākamās visas epizodes mums būs forši ar viesiem. Tā kā, ja jūs vēlaties redzēt kādu konkrētu cilvēku mūsu podcastā, tad droši rakstiet komentāros vai mums Instagramā, ko jūs vēlaties redzēt. Mēs ņemsim noteikti vērā jūsu viedokļus, kā arī tēmas, par ko jūs gribat, lai mēs runājam. Un mums arī plānots ar viesiem risināt problēmas, tieši tāpat, kā mēs to darījām pirmajā sezonā. Tā kā varat droši iesūtīt savas problēmas jā, Google. Tieši pateik, jā, ka mēs vēlamies atgriezt to apkaļ, jo mums patika paskatīties, kā cilvēkiem citiem iet, mūsu klausītājiem, un es domāju, ka arī visiem citiem patīk dzirdēt, kā tad mēs tās problēmas aplūkojam un skatāmies un runājam, klausamies par tām. Jā. Tā kā jā, var doties uz Instagram @zilrozā, tur ir links, var ierakstīt savu stāstu, problēmu, jautājumu, itin jebko, ieteikumu varbūt, vai varbūt kādu rekomendāciju, vai kas tev patika, vai kas tev nepatika. Kā arī var doties uz mūsu TikTok kontu @zilrozā, ieškot kādu saturu mēs tur veidojam. Jā, man sauc Niklāvs, visur internetā, visur ir rakstīt vienkārši Niklāvs un you'll see me. Un kā jau klasiskā frāze, ko es katru sezonu vienmēr visur, katru epizodu vienmēr visur saku, Evelīna var atrast @movieevelina, because her life is a movie baby. Kā arī milzīgs baby paldies boy. EHR par to, ka mēs tā forši varam draudzēties. Un, paldies, mēs varam... Paldies, EHR! Jā, Džeks pilnīgi no excitement gan izapgāzi. Un pēdējā lieta. Mums ir merch drīzumā, tā kā noteikti ej uz zilrozā.lv un sako jaunumiem, pieskaties ar savu e-pasta adresi un tad jau pavisam drīz tiekamies. Nākamajā epizodē. Kā, jā, es jau gribēju teikt, sup, baby, bet pavisam drīz tiekamies. Ne, Niklāp, tas nākamajā epizodē. Exactly. Tiekamies nākam 4:00 p.m. 6:00. Atā! Peace! Atā!